Re, viss ēters ir te! Bet nu dosimies uz Dubaju, uz apvienotajiem Arābu Emirātiem, kur no 19. Līdz 28. Februārim norisinās Latvijas kultūras nedēļa izstādē Expo 2020. Un tur šodien Alsar Kal Avenijas kompleksā tiks demonstrēta Daces Pūces pilnmetrāžas spēlfilma Bedre. Pēc seansa skatītājiem būs iespēja tikties ar filmas režisori Daci Pūci un producenti Kristeli Pudāni. Latvijas kultūras nedēļas aktivitātes Dubajā iepazīstina ar spilgtiem mūsu radošo pārstāvju veikumiem, sniedz iespēju apmeklētājiem uzzināt vairāk par Latvijas kultūru, kā arī sastapties ar kultūras vides pārstāvjiem.